Evo, čaļi, nākat pakaļ kastēm! Tā, atvedu reku čaļiem. Pasties, atvedu labi daudz kastes, rūbējs un vasku, ja, kad domā, kādam brīdim pietiks. Bet parādīšu tev tikmēr, nu, dampi. Dampi parādīšu, šāds mums būs uzdevums. Jāsaka uzreiz, izskatās, ka uzdevums būs ne no vieglajiem. Saproti, ja? Redzi. Ko tu pa šito domā? Vieglas uzdevums būs vai ne pārāk? Nu, patiesībā jau varbūt nav tik traki jāmetina, protams, būs šeit tās aizmugurējās kabatas, ir jau metinātas vienreiz. Var redzēt, kad ir taisītas, nu, pa jaunu būs jāpārtaisa, jo faktiski, nu, te jau izrūsējas atkal. Nu, tādas visādas, nu, te ir tādas sarežģītās lietas, kā, piemēram, šitien izstās visas tās trubiņas norūsējušas, nu, vēlns viņas ir notīrījis, tā jau redzēs, kā, nu, aprūsējušas izskatās. Bākai trubiņas cauras, tur tek, bet, teiksim, šitien pats tas rāmis, nu, ir sarūsējis, bet šitais viss neizskatās tik. Traģiski, te arī kabata sarūsējus, to pārmetināsim. Rāmi tīrīšana, protams, būs pamatīgākā, bet, nu, nav tik traki, kā liekas uz pirmo acu uzmetienu. Te būs jāuzmetina jauna šīta mala. Protams, viss, ko skrūvē, visas skrūvis lūst nost, viss ir ierūsējis, bet, nu jā, tā gluži. Nu, izskatās, ka ir stāvējis, šitais džīps kaut kur ilgi stāvējis, tāpēc tā izskatās norūsējis viss. Bet, nu, ja mums dod uzdevumu uztaisīt, tad mēs, protams, arī uztaisīsim. UBS un vasks kādam laiciņam būs, ja? Un kaut kā tā, pasties, viss izpūtēs, vajadzīgs jauns, te knapi varēja noņemt. Tā truba tāda, ka jau birst pats no sevis kopā, bāktuliņās parādīšu, kā izskatās. Nu, ir bišķīt. Ir bišķīt uzdevums šitā no lehusa bāka, vecā tā aiziet uz metālu, tā teikt. Nu, redzi, pasties, kāds visas trubas, viss norūsējis no augšas, ja? Redzi, neizstās galīgi nemaz labi, un šitien tagad tur benzīns noliec, bet šitien ir pušu šitā te. To es salodēšu, mēs viņu izjauksim, salodēšu cietloti, cietloti ar varu salodēšu. Turēsies tā lieta, jo kur tu šitādam vairs kaut ko var dabūt, ja tā, ja vajag. Vot tāda tā lieta, tā kā čaļi rekur dabū un pasties, kādam laiciņam pietiks UBS un vasks. Nu vat, tā mēs te dzīvojam. Un ja ir uzdevums uztaisīt, tad arī uztaisīsim. Davai, pišķeli juhu un lai labi ripo! UBS.